Re, viss ēters ir te! Aprit divi gadi kopš Minskā pēc plašajiem protestiem sākās demonstrantu vajāšanu, kādu vēl nekad nebija pieredzējis Baltkrievija. Tas parādīja Aleksandra Lukašenko režīma brutalitāti un naidu pret oponentiem. Tūkstošiem demonstrantu tika aizturēti, pazemoti, piekauti un ieslodzīti cietumos. Kopš tā laika Lukašenko režīms ir tikai kāpinājis un kāpinājis represijas pret viņu kritiķiem. Bet daudz Baltkrievi rada patvērumu Latvijā, arī Vika Trenas. Vika Trenas jau gadu dzīvo klusā Latvijas mazpilsētā. Baltkrieviju viņa pameta pēc tam, kad Lukašenko režīms ticis galā ar neatkarīgo presi, pērn jūlijā ķērās klāt arī nevalstiskajām organizācijām. Daudzas no tām apsūdzot ekstrēmismā un protestu finansēšanā. Tāpēc es esmu žurnāliste un redaktori. Es strādāju Baltkrievijā liberāles avizes un rakstu tekstus par Lukašenko. Vika ir pilsoniski aktīva, sadarbojās ar vairākām demokrātiskām organizācijām. Noslēpt liberālo viedokli bija grūti, tāpēc nācās bēgt. Mēs izdevām grāmatas par Baltkrievijas vēsturi, Baltkrievu valodā. Nodarbojāmies ar sabiedrības izglītošanu. Taču šobrīd mūsu valstī tas ir ļoti bīstami. Bīstami ir būt ar savu viedokli, kas atšķirīgs no ideoloģijas. Jo valoda ir valsts ideoloģija, kas diktatūras apstākļos skaidri nosaka, kā tev domāt, ko runāt. Un jebkura darbība, kaut vai literatūras vakara organizēšana Baltkrievu valodā, var tikt sodīta. Par politikas tematiem viņa raksta ne tikai publicistikā, bet arī poēzijā. Izdoti divi dzeju krājumi. Bija neatkarīgās Baltkrievu rakstnieku savienības biedre. Arī tā ir likvidēta. Likvidēts arī Baltkrievu PEN centrs, ko vadīja Nobela prēmijas laureāte Svetlana Aleksijeviča. Rakstnieki ar aktīvo pilsonisko pozīciju bija spiesti doties trimdā. Bet lieta tāda, ka lasītāji lasa, bet baidās komentēt, jo saprot, ka par publiski paustu komentāru var draudēt sots. Kontakti ar auditoriju iespējami vien tikai caur privātu sarakstu messengeros. Mums, inteliģentes pārstāvjiem, ļoti svarīgi bija saglabāt Baltkrievu valodu, jo saprotam, ka starp valodu un valstiskumu liekama vienādības zīme. Domāju, ka latvieši arī piekrīt viedoklim, ka bez dzimtās valodas nebūs nācijas. To mēs šobrīd novērojam, kur ir novedusi totāla rusifikācija, kas gadsimtiem ilgi bijusi Baltkrievijas teritorijā. Baltkrievija faktiski ir okupēta. Baltkrievu tauta neko neizlemj. Tā neizraudzījās pašreizējo varu. Mēs ievēlējām citu prezidentu, kuru izraidīja no Baltkrievijas. Vienkāršai iedzīvotāji neko nelemj. Lukašenko režīmā izaugušas jau vismaz divas paaudzes, kuras nepazīst citu sociālo iekārtu, saka Vika. Arī viņai gandrīz visa dzīve tā pagājusi. Vikai ir 37. Lukašenko pie varas ir jau gandrīz 30 gadus. Kā saka, vergs nevienmēr saprot, ka ir vergs. Lai salaustu postpadomju domāšanas inerci, ir vajadzīgi gadi. Vajadzīgi piekļuvu brīviem informācijas avotiem. Mums šķita, tā ir norma. Katram 5 mobilie telefoni, lai mūs nevar izsekot ar geolokāciju. Domājām, aizbrauksim uz laukiem un noslēpsimies tur 2 nedēļas. Jo mājās nevar rādīties, miliči var atnākt pārmeklēt. Pastāvīgi baidīties. Baidīties atvērt muti, baidīties kaut ko pateikt. Baidīties uzvilkt noteikts krāsas apģērbu. Mūsu vēsturiskā simbolika balti, sarkani, baltais karogs un ģērbonis ir atzīti par ekstrēmistu simboliem. Ja tu uzvilks ko baltu un sarkanu, var būt ļoti liels problēmas. Minimums – sots un atbrīvošana no darba. Maksimums – var iesēdināt. Daudziem bēgļiem Baltkrievijā palika ģimenes. Arī viņai visi radinieki ir tur. Godīgi sakot, es baidos, ka kaut kas var notikt. Tāpēc reizēm esmu piesardzīga. Ja es publicēju rakstus, es tos neparakstu ar savu vārdu. Diemžēl. Saka, ka žurnālists ir zīmols. Gadu gadiem darbojoties savā jomā, mēs radam sev tēlu, vārdu. Tagad faktiski ir aizliegums uz šo profesiju. Neviens no mūsu žurnālistiem un rakstniekiem, kas aktīvi darbojas kultūras jomā un stāsta par Baltkrieviju, nevar atļauties parakstīties ar savu vārdu, jo baidās par vecākiem, vecmāmiņām, vectētiņiem, māsām un brāļiem. Taujāta, kā Latvijā iejutusies, viņa atzīst. Pirmo pusgadu ir smagi psiholoģiski. Cilvēks jūtas kā astronauts.
Nav sakņu. Varbūt tāpēc bēgļi cenš turēties kopā un uzturēt kontaktus. Tu jūties kā koks, kur izrāvuši ar visām saknēm. Tev vajag to koku kaut kur pārstādīt, lai tas ieaug šajā zemē. Neviens nesēž rokasklēpī salicis. Visi Baltkrievi ļoti ātri atrod darbu. Es centīšos labāk apgūt latviešu valodu, lai atrastu darbu savā jomā. Tas būtu ideāli. Savā profesionālajā jomā vai kādā organizācijā, kas palīdz bēgļiem no Ukrainas. Meklēju oficiālu darbu šeit, bet man vajag latviešu valodu. Man ir divi līmenis latviešu valodu, bet man vajag B1 minimums. Uz drīzām pārmaiņām dzimtenē jaunā sieviete necer. Ņemot vērā karu, ko Krievija ir sākusi pret Ukrainu, un to, ka Lukašenko dzelžaini turas pie krēsla. Judita Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.